Labdien! Laikam tu esi pats bijis par liecinieku tam, kā Dievs runā caur savu svēto vārdu Bībeli. Arī tāds patiesa notikums pāris gadus notika Sakramento, Amerikā, ka kāda sieviete, viņa pieredzēja ģimenes zaudēšanu, aizgāja vīrs un daudz bija vainas arī no viņas puses, kāpēc tas notika. Un ar tādu vainas apziņu viņa svinēja, var teikt, Kristus dzimšanas svētkus. Un interesanti, ka tas bija 25. decembris. Viņai bija tieši 37 gadi tajā brīdī. Un viņa pie sevis izlēma, ka viņa neies uz dievkalpojumu, jo viņai tik garīgi bija slikti, bija ļoti liels spiediens. Un viņa tā vienkārši lūdza Dievu, Dievs, vai priekš manis vēl ir kaut kāda žēlistība, jo viņa tā jūta, ka liekas, ka viņu Dievs ir atstājis, ka vai cerības nav. Un viņa saka, Dievs, ja tev ir kāds vārds priekš manis, es tev lūdzu uzrunā mani caur šo te savu svēto vārdu. Un tu zini, laikam neviens teologs, neviens bīskaps mācītājs nevarētu viņai dot tādu mierinājumu, kā Dievs viņai deva mierinājumu caur savu vārdu. Un kad viņa atvēra, viņa vienkārši sāka lasīt. Un rakstīts Jeremijas 52. nodaļa no 31. līdz 33. pantam, laikam, zini, meklēt neatradīs, bet viņa iedomājas dzimšanas dienā, 37 gadu vecumā, 25. decembrī viņa lasa. Bet pēc 37. Jūdas ķēniņa Jojakīma gūsniecības gadiem, 12. mēneša, 25. dienā, Bābeles ķēniņš Evils Merodachs savas valdīšanas sākumā apžēloja Jojakīmu un atsvabināja to no cietuma, viņš runāja ar to draudzīgi un ierādīja viņam krēslu augstāk par to ķēniņu krēsliem, kas bija pie viņa Bābelē. Viņš drīkstēja pārmainīt savas cietumnieka drēbes un ēda pie ķēniņa galda visu laiku, kamēr viņš vēl bija dzīvs. Dievs deva viņai tādu cerību šai dzimšanas dienā, ka viņa tiek atsobināta, ka Dievs grib, lai tās drēbes cietumnieki ir novilktas, lai viņa var ēst pie ķēniņa galda. Un zini, priekš viņas bija tāds tādī dzīves krustojumā mierinājums, stiprinājums, ko neviens cilvēks viņai nevarētu dot, bet Dievs viņai deva. Caur ko? Caur svētiem rakstiem. Tāpēc es tev iesaku, lai tu, ka tev ir grūti, lasi Dievu vārdu, neskrien varbūt tik pie cilvēkiem, nezvani, zvani uz debesīm. Saki Dievam, Dievs runā uz manu sirdi caur šo te svēto vārdu un Dievs runās uz tavu dzīvi. Mīļais Dievs, es ļoti pateicos tev, ka šodien mēs varam lasīt tavu vārdu un ka viņš ir dzīvs. Viņš tiešām ir dzīvs, jo caur šo te vārdu runā tu. Es pateicos, mīļais Dievs, ka tu ļoti skaidri runā. Tu zini, Dievs, mans dārgais, mūsu dzīves situācijas. Tu zini, Dievs, mans visu, kas notiek. Tāpēc šodien paldies tev, ka tu esi devis mums savu vārdu, ka tu šodien, Dievs, mans dārgais, redzi, kas mūsu dzīvē notiek. Slava tev, un tu šodien runā. Dievs, svētī šo cilvēku, kas šodien skatās šo te raidījumu, Dievs, klausās. Es tev lūdzu svētī, lai viņas sirdī, Dievs, atnāk miers un atnāk drosme un atnāk cerība un atnāk ticība, Dievs, caur šo te vārdu. Paldies tev, es pateicos tev, Jēzus vārdā. Āmen. Dievs svētība tev. Visu labu.